Uzsākt un izveidot veiksmīgu uzņēmumu nekad nav bijis viegli, tomēr kārdinājums pašam būt savu priekšniekam, protams, ir liels. Lai nepieciešamās iemaņas apgūt jau agrā jaunībā, Ogres pirmās vidusskolas jaunieši izveidojuši savus mācību uzņēmumus un pirmo reizi īpašā festivālā visas dienas garumā savas biznesa idejas prezentē gan skolas biedriem, gan citiem interesentiem. No interjera priekšmetiem līdz dzīvību glābjošām ierīcēm. Skaidrs, ka inovatīvu ideju nākamajiem Ogres uzņēmējiem netrūks. Šajā raidījumā jautājums fokusā došos novērtēt un uzzināt, vai biznesu var uzsākt, vēl sēžot skolas solā. Ejot komercklasē, mums jāveido savas biznesa idejas. Dagam mēs esam aktīvi jauniešu mūziku, klausāmies visur un vienmēr. Mums radās ideja, kāpēc gan mēs nevarētu uztaisīt pašu savu tumbu. Vai kā redzat skaļruni. Un mēs secinājām, ka varētu izveidot ko jaudīgāku, lielāku un izskatziņā labāku, jo, manuprāt, koks ir simbols, kas atvieno spēku un skaistumu, tāpēc tas iedrādos jebkurā interjerā. Kāds bija pats izstrādes laiks un tas process, kā tapa tava tumbiņa? Apmēram divu nedēļu laikā radās korpus. Detaļas pagaidām pasūtīju no AliExpress, bet taču turmāk došos Hanza Matrix, kur man palīdzēs iztenot visu pārējo tehnisko daļu. Un par korpusu veidošanu es runāšu ar kādiem būvmateriāli, ne, bet koka izstrādājumu veidotājiem, kas palīdzēs man izveidot korpusu, lai tas izstītos ļoti labi. Un materiāls, es domāju, ka varētu būt vai nu ozols vai nosis, jo tie ir tādi ļoti skaisti koka izstrādājumi. Ienest koku dzīvojamās telpas interjerā izvēlējušās arī Kate un Gerda. Mūsu mācību uzņēmums ir Power Flower, un tajā mēs pārdodam un veidojam koka paliknīšus, jebkura gaumei ar dažādiem elegantiem un vienkāršiem ziedu motīviem. Mūsdienās pārstrā visi no plastmas, no dzelžiem, no metāliem un tādiem nedabiskiem materiāliem. Un tādēļ mēs vēlamies kaut kā atsveidzināt arī māju interjeru ar šiem interesantiem paliknīšiem. Kā notika produkta izstrāde un sagatavošana? Mūsu radinieki palīdzēja dabūt mums kokmateriālus, kā arī viņus sagriezt sagatavēs un tālāk. Un tālāk tas bija mūsu uzdevums, viņus skaisti noformēt. Mēs nospiedām dažādas putes, ziedus un veidojām skaistus ornamentus virsū šiem kokiem un tad nolakojām ar karstu visturīgo laku, lai tas viss arī turās un var lietot ilgtermiņā. Tātad mūsu ideja ir mugursoma, kas ir ar īpaša dizaina kabatām. Mums šī ideja radās, jo paši saskārāmies ar problēmām, kā sakrīt daudz lietas vienā vietā un nevar atrast atslēgas, piemēram, vai austiņas sapiņķerējas, un tad ir jāpavada laiks, lai viņas atpiņķerētu. Un tādēļ mēs radījām mūsu ideju, lai varētu salikt katru mazo lietiņu savā kabatiņā, un lai vieglāk būtu atrast visu, ko tev vajag uzreiz atrast, tā būtu vieglāk. Vai jums ir plāns arī šo biznesu turpināt attīstīt tālāk un kāda ir no jau potenciāliem klientiem varbūt interese? Mēs jau ļoti gribētu, lai tas viss turpinātos, mēs centīsimies, skatīsimies, kāds būs pieprasījums, protams, un no tā jau arī būs atkarīgs, vai mēs turpināsim vai nē. It kā šodien mums ir ļoti daudziem interesē, liekas interesanti ļoti šī ideja un mēs ceram, ka tie būs mūsu potenciālie klienti, protams. Ances biznesa ideja ikdienā uzlabos un atvieglos klientu gaitas, bet Karlīnas izveidotā ierīce iespējams izglābs pat dzīvības. Mūsu produkts ir ierīce, kas ir pret aizmigšanu pie stūras. Ierīce atradīsies uz drošības jostas. Šī ierīce mērīs cilvēka pulsu. Ja cilvēka pulss ir zem normas, tad ierīce attiecīgs sāks vibrēt. Tādējādi pamodinot cilvēku. Ja 5 minūšu intervālā cilvēka pulss neuzlabojas, šo un atrašanās vietas informāciju sūta uz tuvākajiem palīgdienestiem, kas ir policija. Tādējādi novēršot negadījumu, pirms tas vispār ir sācies. Radot jaunas idejas, skolā ņem vērā arī šī brīža aktualitātes. Piemēram, Toms ar savu produktu vēl svinēt Latvijas simtgadu un atcerēties mūsu tautas gudrākos prātus. Mēs ražojam audumu maisiņus, bet tie nav parastie klasiskie audumu maisiņi. Tie ir maisiņi ar kvotiem, jeb atziņām. Un angļu valodā ļoti daudz kvotu, un kāpēc tie nevarētu būt latviešu valodā, jo arī šīs mazās ikdienas lietiņas stiprina to patriotismu un to piederības sajūtu valstī. Protams, arī ir materiālu. Mēs varējām ļoti daudz materiālu un skatījāmies, kas ir tas piemērotākais un guvām ļoti daudz arī ieteikumus, protams. Un
pašlaik tas foršākais materiāls ir kokvilna. Kā notika daudzo citātu atlasu un kādu dzejnieku vai rakstnieku vai mūziķu citātus izvēlējāties? Protams, populārākais ir Ziedonis, Imanta Ziedoņa, dažādas atziņas, domu graudi. Un domājam arī savus, runājām ar latviešu valodas skolotāju. Un skolotāji pameta ļoti daudz tādas dziļas atziņas par latviešiem. Pieņemsim, latvietis vēlas mainīt, bet baidas no laimes. Tas ir tik patiesi, tas ir tik ļoti patiesi. Un mēs no tā interneta varbūt tā mazāk, ja mēs domājam paši savus, lai ir oriģināli un lai ir interesanti un patiesi. Festivāla laikā visas jauniešu idejas iepazina arī Igors Grigorjevs, vērtējot bērnu paveikto gan kā potenciālais klients, gan kā skolas direktors. Man šķiet, ka lielākā lieta ir tas, ka tu no idejas ties līdz rezultātam. Un īstam taustāmam, ne tikai hipotētiskam rezultātam. Kad tev ir tas, kas tev ir izsapņots, ir novests, aizvests līdz īstenībai. Un ir sevišķi, ja tev izdodas to produktiņu vai pakalpojumu pārdot, ja cits cilvēks ir gatavs šķirties no savas naudiņas, tas nozīmē, ka tu esi izveidojis kaut ko tādu, kas ir nepieciešams citiem. Un 17, 18, 16 gados tas ir milzīgs gandarījums. Daļai atbildīgi par pirmās vidusskolas jaunajiem uzņēmējiem ir Agnese Slišāne, kuras mācības stundās bērni arī apgūst komerczinības, mācās biznesa izveidas pamats un apgūst iemaņas, kas iespējams nākotnē var palīdzēt sapni par savu uzņēmumu padarīt par realitāti. Man liekas, ka tā deksme ir milzīga, bet viss parasti atdars par ideju. Jo jaunieši ir ļoti praktiski, viņi ir tādi prati, viņi grib ātri, tagad man ir ideja, es uztaisu un ir kaut kas un visiem parādu. Un tad Facebooks un laika un viss ir ļoti ātri. Bet realitātē tagad nonāk līdz tam, kad ir jāsāk ražot, sākas problēmas, jo ir jāatrod finansējums, ir pašiem jādara, jāiegulda laiks, ar draugiem nevar aiziet uz ballīti, ir jāsaražo un tā. Bet es domāju, ka kā es vērtēju milzīgi progresuņos, jo ja viņi atnāca tādi, kas bija lieli sapņotāji, tagad jau viņi ir kļuvuši par realistiem, bet vēl joprojām ar savām vīzijām. Agnese atzīst, ka lielākais ieguvums šajā priekšmetā skolēniem ir iespēja mācību procesu iznest ārpus skolas telpām, ārpus grāmatām un teorijas, izprotot, kā biznesa vadība notiek reālajā vidē. Komerczinības ir principā 3 gadu programma, nu kā vidusskolas programma, kurā paralēli mācībām dabaszinībās un matemātikā viņi nāk uz komerczinībām. Un komerczinības ir ļoti sasaistīts ar ekonomiku, bet ir kaut kas cits, jo tas gala produkts ir patiesībā produkts un tāda pārdošanas pieredze. Un tas, kā viņi sāk ar septembrī ar ideju radīšanu, ar iepazīšanos, dažādu nozaru iepazīšanu uzņēmējdarbībā. Mums ir fantastiska sadarbība ar LIA biznesa inkubatoru Magnetic Latvija un Ogrē šeit ar Ilzi. Un ar tādu visu laiku radošu darbošanos, bet izvējot šos posmas ideju radīšana, tad preču virzīšana tirgu, ražošana, uzņēmumu veidošana, komandas veidošana, viņi nonāk līdz konkrētam prototipam, kā mēs redzējām augšā, un tad viņi pēc tam šo prototipu veido kā īstu produktu, bet nu jau uzlabojot. Veidot cenas un vispār, jo tas ir konkrēts priekšmets, tikai šis priekšmets tiek visu laiku iznest ārpus skolas robežām, jo mēs piedalāmies gada tirgos, mēs ejam uz uzņēmumiem, uzņēmumi nāk pie mums un komentē, un tāds, es teiktu, tāds rītīgs praktiķu priekšmets. Šomēnes jauniešu idejas vēl tiks uzlabotas, somiņas sašūtas un produktu klāsts paplašināts, lai mēneša beigās ikvienam būtu iespēja tos iegādāties igadējā pavasara gada tirdziņā, kas šogad Ogrē notiks 26. maijā.